Re, viss ēters ir te! Ilūkstes novads ir teritoriāli lielākā pašvaldība, kuras reformēšanu Satversmes tiesa atzinusi par valsts pamatlikumam neatbilstīgu. Viens no argumentiem – novadam nav attīstības centra. Ilūkstieši piedāvā Ilūksti iekļaut reģionālo attīstības centru sarakstā. Ilūkstes novads ir teritoriāli lielākā pašvaldība, kuras reformēšanu Satversmes tiesa atzinusi par valsts pamatlikumam neatbilstošu. Tomēr arī Ilūkstes novada piedāvājumu atstāt to kā atsevišķu pašvaldību Satversmes tiesa noraida. No vienas puses mēs esam priecīgi saņemot šo vēsti. Tas tāds gandarījums, protams, ir tagad raisās bažas, kā šis spriedums tiks īstenots. Galvenais arguments, ar ko Satversmes tiesa pamato spriedumu, jaunajā Augšdaugavas novadā, proti ne Ilūkstes novadā, ne Daugavpils novadā, nav attīstības centra. Ilūkstieši piedāvā tieši Ilūksti iekļaut reģionālo attīstības centru sarakstā. Tas vairāk ir tāds politiski, es teiktu, pat lobēts, ja? Un diemžēl pagaidām mums līdz šim laikam tas nav izdevies, bet mēs arī, kad bija debates šajā priekšvēlēšanu laikā, arī tad es uzsvēru, ka tā būs viena no mūsu prioritātiem, pie kā mēs arī tālāk strādāsim. Ja Ilūksti attīstīt, izveidot kā reģionālas attīstības centru, visa problēma būs atrisināta. Un otrs variants, to, ko mēs tiešām tā negribētu, tad nozīmē, ka mūs pievieno gan Ilūkstes novadu, gan Daugavpils novadu pie Nacionāla attīstības centra Daugavpils. Daugavpils pilsētas apvienošanu ar apkārtējām lauku teritorijām negrib arī Daugavpils novadā. Viņuprāt, Ilūkste gan nav vienīgā pretendente uz reģionālā attīstības centra statusu. Mums ir Ilūksta taikā Daugavas krastā un Špoģi ir šai Daugavas krastā. Ja paskatāmies no pakalpojumu groza lieluma, tad tie paši Špoģi višķi pagasties to pašu pakalpojumu grozu, ko arī Ilūksta. Arī Ilūkstes ielās satikto domas dalās. Ilūkstē patreiz mums šeit arī vidusskolas ir, tā, bet nav. Krājkases nav, ir tādas, tāpat uz Daugavpili jābrauc. Uz sociālo dienestu vēl, tas tā būtu. Tā jau skaidrs mums labāk būtu, ka Ilūkstes novads būtu. Es dzīvoju, teiksim tā, vienā novadā un strādāju otrā novadā. Nē, man nekādu iebildumu nebija pret apvienošanos. Tā ir pilsēta, vairāk jau pilsētu nav. Bet vienalga visi Ilūksti tieši visas darīšanas brauc kārtot uz Daugavpili. Mums darīšana nekāda šeit nav. Tā, ka mēs balsot pret nekādu. Dīnija Jemeļanova, Tenis Bikauskas, RTV no Latgales un Cēlies.